Jaunā mākslinieca Elizabete Slavinska nesen absolvējusi gleznošanas studijas Mākslas akadēmijā. Izstādē Svina Plīvurs eksponēta pēdējā gadā laikā tapuši 13 lielformāta darbi, kuros attēlotās tēmas ir autorei personiskas un intīmas. Tā ir mana metafiziskā telpa, un tie tēli ir radušies un sākušies varbūt pat tā neapzināti, bet es to sasaistu ar bērnību un caur dažādām atmiņām, traumām vai piedzīvojumiem, pārdzīvojumiem, ko es izlieku caur tādu savu iekšējo gaismu, un tad tie tēli man rodās paši no sevis. Visi mani darbi ir tāda retrospektīva skatījuma, un lai arī es skaru tādas tēmas kā sievietes loma un ģimenes tēmas, nāve un tādas varbūt citreiz pat smagas tēmas, tad galu galā mans galvenais mērķis bija to atspoguļot ar tādu gaismu un pozitīvu attieksmi. Gaišām krāsām runāt par smagiem jautājumiem raksturo nevien Slavinskas glezniecības valodu, bet arī spēju pieņemt dzīvi ar visām tās nepilnībām. Māksliniecei būtiski savos darbos izcelt tagad notiekošu. Elizabete manās acīs ļoti ekspresīva un jaudīga gleznotāja. Un arī, kas man liekas ļoti interesanti, ka viņā pieskarās šai figurālajai kompozīcijai, kas ir caurvīta ar simboliem. Viņas spēja, ko es ļoti novērtēju, ir tā kā izlaižot caur sevi, runāt gleznās par tagad sāpīgo, aktuālo. Viņas tēli, kuras ir ļoti grūti nosaukt par cilvēkiem, nav skaisti un nav glaimojoši nevienā brīdī. Elizabete Slavinskas izstāde Svina Plīvurs radošajā kvartālā Provodņiks būs skatāma līdz septembra beigām. Līga Gaigala un Igors Stāds, Latvijas televīzija.